Stāsts sākas ar jaunā vīra Paula un viņa draugu pievienošanos Vācu armijai, lai karotu ar Franciju. Pēc 10 nedēļām ar nežēlīgu trenēšanos Pauls tomēr saprot, ka tā nemaz tik laba ideja tomēr nebija. Pēc 2 nedēļu karošanas Pauls un viņa biedri uz kādu mirkli tiek atsaukti no cīņas priekšgala, taču no sākotnējiem 150 cilvēkiem atgriežas tikai 8. Taču atgriešanās nav nemaz tik ļoti forša, jo nejaukums pavārs negrib karēviem dot pilnas porcijas. Vēlāk Pauls un draugi apciemo savu draugu Hemrihu, kuram bija amputēta kāja dēļ gangrēnas, bet nejaukulis Mūlers grib atņemt viņa zābakus. Vai kādu jēga zābakiem, ja nav kājas? Pārdzīvojot kara agoniju, Pauls lēnām sāk kļūt viens no zudušās paudzes un norobežoties no emocijām, kļūstot līdzīgs 21. Gadsimta vampīram. Karam ejot uz priekšu, Paula kompānijai pievienojas jaunie sauktie un viņš atraudzējas ar katu. Kurš nostiprina savu vietu starp karavīriem kā foršais džeks, pagatavojot ļoti garšīgu lielopu un pupiņu sautēm, par kuru visi ir ļoti priecīgi. Pēc kāda laiciņa puišus aizsūta nakts misijā slepus izlēgt dzēloņdrātus, taču, lai paglābtos no artilērijas bumbošanas, viņi visi paslēpjas kapsētā. Kurdeļ zalvi šāvieniem no zemes izskatās līķi, kas ir diezgan nejauki un nedaudz arī bailīgi. Pēc ilgās karadarbības un putrasēšanas Paulam iedod brīvu 7 dienas, pa kurām viņš apcieno savu ģimeni. Pauls uzzin, ka viņa māte mirst no vēža, ka arī izstāsta Kemrita mātei par dēlu nāvi. Pēc Paula aizbraukšanas apakaļas fronta līdz romāna beigām tiek pastāstīts par asiņaino karu, to, kā Pauls ar draugiem apsargāja munīcijas depo, un atkal tiek stāstīts par asiņaino karu. Romāns beidzas diezgan neiedomājami īsti. Pauls kaujas vidū kokā ierauga putni. Pauls izdomā, ka varētu viņu uzzīmēt, nevis skatīties, no kurienes nāk pretinieki un viņu nošaut. Ņemot vērā to, ka Remarks vienmēr ir nostājies vienkāršo cilvēku pusē, viņš caur romānu militārajiem varoņiem parāda un kritizē visus tos aklos patriotus, kas jauniešu galvas piestūķē ar patriotiskām idejām un karam piešķir gandrīz romantisku raksturu, kas par brīnumu īsti romantisks nebija. Remarks izceļ šo patriotisko sekumu rakstot par to, kā patriotiskie ģenerāļi sagatavo jaunos karavīrus milzu varoņdarbiem, kuri par nožēlu ir sēdēšana tranšajā un bezjēdzīga sišanās vienam ar otru. Remarks savus tēlus attēlo tieši un konkrēti. Skarbums, rupjums un vienaldzība ēdot zosu, kamēr netālu viņu pašu rotu bombardē ar lidmašīnām, ir veids, kā rakstnieks izciet dažādo cilvēku attieksmi un to, kā karš ir iedarbinājis vienaldzību visos cilvēkos. Zinātniskais skaidrojums. Jēdzienu zudusī paudze saprotam kā cilvēks, kas tieši vai netieši piedalījās Pirmā pasaules karā kā karavīri, tā arī tie, kas redzēja kara šausmas nekarojot frontēs. Šie cilvēki ir ja ne fiziski, tad morāli sagrauti bez cerībām un ticības dzīvei. Parasto cilvēku skaidrojums. Izlasot romānu var saprast to. Zudusī paudze saprot, cik nežēlīgs ir karš. Bezjēdzīgi nežēlīgais un nežēlīgi bezjēdzīgais karš visus ir padarījis depresīvi romantiskus, un gan karavīri, gan parastie ļaudis, visi ar nepacietību gara šī kara beigas.